Lai Dievs sveitī cienījumie radio klausītāji un skatītāji, priecājamies, ka atkal varam būt kopā raidījumā laika zīmes. Pie mikrofona Tālvalds Talbergs un šodien turpināsim lasīt Lūkas evaņģēliju un lasīsim 18. Nodaļu sākot ar 18. Pantu. Sveicinu studijā Latvijas Vasarsvētku draudžu apvienības goda bīskapu Jāni Ozolinkeviču. Sveicināti! Romas katoļu svētās Marijas Magdalēnas draudzes prāvestu ģenerālu vikāru Andri Kravali. Sveicināti! 7. Dienas adventistu Latvijas draudžu savienības bīskapu emeritus cēsu draudzes mācītāju Viesturu Reķi. Sveicināti! Un Latvijas baptistu draudžu savienības bīskapa vietnieku mācītāju Edgaru Godiņu. Labdien! Bet kāds priekšnieks Jēzumi jautāja, labo mācītāju, kas man jādara, lai es iemantotu mūžīgu dzīvību? Jēzus tam sacīja, ko tu mani sauc par labu, neviens nav labs, izņemot vienīgi Dievu. Baušļus tu zini, tev nebūs laulību pārkāpt, tev nebūs nokaut, tev nebūs zakt, tev nebūs nepatiesu liecību dot, godā savu tēvu un savu māti. Tas atbildēja, to visu es esmu turējis no mazotnes. Kad Jēzus to dzirdēja, viņš teica, vienas lietas tev vēl trūkst, pārdod visu, kas tev pieder, un izdali to starp nabagiem. Tad tev būs manta debesīs, un tad nāc man līdzi. Bet viņš to dzirdēdams ļoti noskuma, jo viņš bija ļoti bagāts. Bet, kad Jēzus to redzēja, viņš sacīja, cik grūti tiem, kam daudz mantas iekļūt Dieva valstībā. Jo vieglāk ir kamielim iet caur adatas aci, nekā bagātam ieiet Dieva valstībā. Tad tie, kas to dzirdēja, sacīja, kas tad var tikt izglābts. Lasīja Lūkas evaņģēlija 18. Nodaļa, no sākot ar 18. Pantu līdz 26. Pantam ieskaitot. Atkal interesanta saruna, un gribētu sacīt, tā ir aktualitāte. Nu, vīrs, kurš nu pat mēs pagājušajā raidījumā daudz runājam par bērniņiem. Jēzus saka, redz, kur bērniņiem jau debesu valstība pieder. Un šeit, nu, es pieņemu, ka šis vīrs dzirdēja šo sarunu, labo mācītāju, un viņš jautā, kas man jādara, lai es iemantotu mūžīgu dzīvību. Nu, savā veidā jau Jēzus bija pateicis, nu, kļūst kā bērniņš, bet nu, viņam daudz mantas. Bērniņam nav mans. Andri, ko tu domā? Nu, īstenībā pirms dažiem raidījiem mēs jau runājam par farizeju un muitnieku. Un šeit ļoti svarīgi tiešām ir noskaidrot, ar ko tad Jēzus runā. Un šī svētā rakstu vieta ir pie visiem sinoptiskiem evaņģēliem. Ja mēs skatāmies pie Mateja, tur ir teikts jauneklis, jauns cilvēks. Mm-hmm. Marka evaņģēlī teikts un cilvēks. Un šeit augsts vīrs. Priekšnieks, tad, nu, tā kā to vārdu pētījot un mēģinot saprast, kas viņš varētu būt, tad šī gadījumā augsts vīrs un priekšnieks varētu būt farizēju grupas sinedrija loceklis. Tad cilvēks tiešām ar nu, lielu amatu, ar pilnvarām, arī ar tādu, nu, teiksim, fasādi un uzdevumu būt par paraugu, būt par tādu, nu, kas ir publisks cilvēks. Bet tāpat laikā tas jautājums, kā viņš vēršas pie Jēzus, viņš vēršas, nu, teiksim, ļoti diplomātiski. Viņš viņu nenosauc par Dāvida dēlu, bet viņš vēršas pie viņa tā kā mācītāja vai labais skolotāja. Bet īstenībā tātad viņš nu, neatzīst šo dievišķo varu vai pilnvaras. Viņš vēršas tā kā pie viena no skolotājiem starp daudzajiem. Ar šo pašu jautājumu, manuprāt, ļoti pareizi ir tad sasaistīt to ar to, ka Jēzus bērnus, mazos bērnus jau, ja tā var teikt, ieceļ Dieva valstību atgādinot, ka nu, tātad vecāku loma un sūtība ir ļoti, ļoti svarīga. Tad jautājums
būs, un īstenībā es tā daudz domāju, meklēju, kāpēc tad Jēzus viņam tā diezgan strupi atbild, ko tu mani sauc par labo. Zinām, Jēzus labestība un kāpēc šāds jautājums, bet šis jautājums izriet no tā, kā Jēzus pret viņu vēršās, kā publiska autoritāte, kā tāds, kas īstenībā uzdot ļoti būtisku, svarīgu jautājumu, bet kas tāpat laikā personīgi nav gatavs kļūt par mācekli, iet Jēzus mācības loģikā un sekot viņam un atzīt viņu kā par pestītāju. Jā, Jāni. Nu, šeit ir tāda sarežģīta situācija. Daži cilvēki šo rakstu vietu lasot saka, redz, bagātie debies valstībā neies, tad šeit redz, tu lasi, kas tie notiek, vai ne? Un tātad man ir jābūt nabagam, pēc iespējas nabagākam, tam man lielās cerības, cerības ieiet. Bet mēs jau zinām, ka Abrahāms bija ļoti bagāts. Mēs zinām, ka Ījams bija ļoti bagāts. Ķēniņš Dāvids bija bagāts, un es varētu daudz vēl savu, kur bija bagāti. Bet šeit ir runa par mazliet tādu svarīgu lietu, par mīlestību. Jēzus it kā jautā šim cilvēkam, vai tu manis dēļ esi gatavs visu atdot, vai tu manis dēļ esi gatavs visu pārdot, izdalīt nabagiem, kaut ja mēs lasītu Korintiešu 13 nodaļu, tur ir rakstīts, un ja es visu mantu izdotu, izdalītu nabagiem, tad es neesmu nekas, ja man trūkst mīlestības. Un šeit tieši tas jautājums ir, kā tad, vai tad tu, turēdams visus šos baušļus, kurus es tiem nosaucu, tu mīli Dievu vai nē, vai tu Dieva dēļ esi gatavs no viss atteikties? Jā, lūdzu, Iestam. Jā, nu, man jau iesacīja iesāku un cilvēks nu, no vadošas klases nav tieši, varbūt zināms, vai viņš bija sinagogas priekšnieks vai Sanhedrinā, jo tas vārds jauns dažus komentētājs mūsina, tur bija zināms vecuma robežas, bet fakts kā tāds, ka viņš ir priekšzīmīgs cilvēks. Viņam nav nekādi tādi pārmetumi, kad viņš nu, varbūt būtu tur negodīgs vai kas, kādās aferās vai kur iesaistīts, un viņa interese ir, acīm redzot, arī savā veidā garīgi, viņš domā, kā nokļūt Dievu valstībā, kā mantot to, kā nopelnīt, un viņš tāpēc arī dzīvo ar cenšās dzīvot ar Dievu likumiem, pildītos, kā viņš pats saka, un jau no jaunības, no bērnības, un šeit arī tas jautājums ir, ko man darīt, jo iepriekšā raidījumā jau kā arī minēja, mēs runājam nedaudz par to, ka tur Jēzus saka, jākļūst kā bērniem, uzticīgiem, paļāvīgiem Dievam, un tad ir tā, tad tu manto šo Dievu valstību un ieeji. Šeit ir daudz kas no tā, kas, es domāju, visos laikos cilvēkiem tomēr kaut kur ir attiecībās ar Dievu, jeb arī citās, ko man vēl pielikt, lai nu viņš būtu pilnīgi apmierināts ar mani, vai ne, vai tad tā var būt, ka viss būs. Un šī uzruna, viņš arī griežās pie Jēzus savā veidā, kā pie reliģijas autoritātes kaut gan, rabīnus neuzrunāja kā labos skolotājus šādā reliģiskā kontekstā, tas ir, kā Jēzus arī sako, tu mani sauc par labu skolotāju, tas ir Dievam adresēts un atstāts. Kaut gan, ja mēs lasām rakstus tepat tās evaņģēlijos vai vecajā darībā, arī attiecībā uz cilvēku labs tiek lietots. Labs cilvēks, slikts cilvēks, labi darbi, slikti darbi. Tas nav tikai tā, bet tanī kontekstā ar šo te skolotājiem, ar rabī un viss tur tas kaut kā nav īsti lietojams. Bet faktiski viņš bija, nu kāds šeit mēs lasām, to visu esmu turējis jauno bērnību. Jā, viņš ir audzis reliģiskā ģimenē, un, kā es saku, viņš ir priekšzīmīgs cilvēks, un Jēzus viņu arī nenosod, ne, vai nesaka, nu ko tu mānies. Viņš pēc savas ticības ir dzīvojis, centies darīt un sekojis.
kaut kam viņš saka, kaut kas, nu, bet gribās vēl kaut kas pietrūks, ko tad? Un tad ir tas dramatiskais pavērsiens, kas viņu vai nu viņš pārprot, nesaprot, jo Jēzus runā atstāt visu, pārdot, izdalīt, pārskatīt tās prioritātes, kā mēs šodien sakām, kas tad man ir tur tanī plauktiņa augšā un lejā. Ja tu tik ļoti domā par to Dievu valstību ir tur, kur ir Dievs, tur, kur ir Mesīna. Viss tad atstāj un nāc seko man, esi tad kopā ar to un tu būsi tajā. Un tas viņu saskumdina. Un kā jau, es kam sacīju, bagātība jau nav šķērsas, vai manto, vai bagātība nav jau arī šeit tas uzmanības punkts ir tas, kas tev liekas svarīgākais. Kur tad nav, tā kā šeit ir tāda arī nians. Jā. Bet varbūt ir tā, ka līdz šim, nu, tu neesi domājis par to, ka tev tas ir mīļš. Nu, labi. Nu, jā, nu, varbūt, jā. Vai man šīs te kompjūters ir ļoti mīļš? Nu, nav. Nu, tev tāpat viesti, viņš nav tik ļoti mīļš. Nē, bet, tas man ir darba. Bet, à, nu, jā, pareizi. Nu, labi, man viņš tāpat ir. Bet man, es viņu neesmu. Bet tagad es pie tevs pienāku. Jā. Un saku, viesti tur labāk to kompīti pārdod. Un to naudiņu sadala starp nabagiem. Un saprot, vai tajā brīdī viņš man nekļūst mīļš? Jā. Loģiski, es tev piekrītu. Kaut gan mans ir sasists un krits, un es viņu īpaši neko nepārdošu. Bet es saprotu tavu domu. Jā, es arī negribu ieiet, mēs reizēm nosodinām, nu kā tad tu varēji, Jēzus tev uzrunā, un tu nu tāds, vai ne, tu atsaki viņam. Te ir tas, ko tu saki, tā ir tā cilvēka dabu, un kā es noreģētu, ja man sacītu, vai ne? Stāja viss un pamet izdali nabagiem vai ne, un atsako man. Kaut gan Jēzus acīm redzot šeit lielāk to akcentu liek, cik var noprast uz to garīgo vērtību sabalansēšanu. Jā. Lūdzu, Edgar. Jā, tāds interesants stāsts. Šis ir viens veiksmīgs cilvēks, dievbijīgs, ar labu ētisku stāju. No malas skatoties arī Dieva svētīts, jo bagātība tajā laikā uzskatīja par Dieva svētības izpausmi. Un tomēr, ka šim cilvēkam kaut kas ir tāds, kas viņam neliek mieru, nedod mieru, ka viņš domā, kā lai es iegūstu mūžīgu dzīvību. Un es tā mazliet no konteksta atkāpjoties, es domāju, cik interesanti dažādos laikos ir dažādi tie jautājumi, kas cilvēku ved pie Kristus, pie pestīšanas. Bet tagad es nezinu, vai daudz būtu tādi, kas vispār šo jautājumu uzdotu. Kā lai es iegūstu mūžīgo dzīvību? Jāsaka, kā lai es varētu labi savu dzīvi nodzīvot, kā lai man nesāp, kā lai es dabūnu labu darbu, kā lai es tieku dzīvē uz priekšu, Dievs palīdz man visā, ko es redzu. Bet šis cilvēks uzdod jautājumu, kā lai es dabūnu mūžīgo dzīvi? Faktiski tas tāds ļoti liels jautājums ir, kuram viņš ir gatavs nevien tikai pieskarties, bet atvērt arī savu ausi un mēģināt tai virzienā kaut ko iet. Un tiešām viņam ir ko uzrādīt. Viņš pat nav arī iedomīgs, tāds kā iepriekš lasījām muitinieku, kurš ļoti sevi izcēla. Bet viņš visā pazemībā, viņš saka, jā, nu tās visas lietas es esmu darījis. Un man šķiet, ka šeit varētu būt runa par tādiem cilvēkiem, par kuriem arī mēs citreiz tā domājam, izsakam par tā, viņš, ne gluži, bet tai virzienā, viņš ir tik labs cilvēks, kaut arī viņš nav ticīgs, bet viņš ir tik labs cilvēks, viņš taču arī nāks debesīs, vai ne? Un jo tiem labajiem cilvēkiem, veiksmīgajiem cilvēkiem, ētiskajiem cilvēkiem, tiem, kuriem viss dzīvē izdodas, viņiem nav viegli nonākt pie tā, kas tad man pietrūkst, lai es varētu iemantot Dievu valstību. Kā lai es tur tiek iekšā, jo man faktiski nekā netrūkst, man nekā nav tādu, ko man vajadzētu no Dieva saņemt. Un tomēr, acīm redzot, kaut kāds iekšējs nemieris ir, kas liek tam vīram nākt pie Jēzus un publiskā vietā jautāt un sacīt, zin, man tāds nemieris ir mazliet par to, kas būs pēc manas dzīves.
kā lai es iemantoju mūžīgo dzīvi. Un tādēļ, man liekas, šis stāsts ir tāds ļoti vērts, ka mēs pie viņa apstājamies. To visu es esmu turējis no mazotnes. Vai šeit mēs varam secināt to, ka ir tomēr kāda kritērija maziem bērniem, tad pieņemsim kritēriju pusaudžiem un kritēriju vēlāk, vecākiem esot, un varbūt kritēriju pavisam veciem. Es gribētu atgādināt, ka Jēzus jau min tikai daļu no baušļiem. Uh-huh. Un nekas ir faktiski saskarē ar attiecībām, kas ar līdzcilvēkiem. Kas neattiecas uz bērniem, faktiski. Laulība vienkārši, bet godāt vecāks ir arī uz bērniem. Bet šie ir tie baušļi, kurus Jēzus citai piemin, kuri regulē, ja mēs varētu tā teikt, regulē, ja veidotās attiecības ar līdzcilvēkiem. Ja? Mm-hmm. Viņš šeit nepiemin attiecības ar Dievu. Ja? Bet viņš te runā, un viņš saka, es to daru no mazonis, es mācījies, vai ne, sekot tam, un arī šajā jomā ir priekšzīmīgs. Tātad acīm redzam, viņš kaut ko ir darījis arī sabiedrības labā, un viss ir, un tad nāk, bet paklausies, atdod visu, un dod vēl kaut ko vairāk. Tas ir interesants, kāpēc tikai šie te baušļi, bet pareizi, viņš saka, es jau no zēna gadiem to daru, no mazotnes. Tad viņš to lielo mantu arī nav sazadzis. Nē. Viņam varbūt viņš ir mantojis, ja viņa ģimene ir bagāta, viņš ir bagāts. Un mēs jau lasījām, viņš tiek nosaukts arī par vienu, kas ir savā veidā vadošājiem, kāds no vadītājiem. Tātad klasē, kas, kā Andris jau arī minēja, kas ir, ar zinām cienījami cilvēku un cienījami klasē. Bet tas tad ir, te savā veidā varētu teikt, ar citu rakstvietu, no kā, kam daudz ir dots, no tā daudz atprasīs. Arī. Bērnam varbūt ir maz dots, ja nekas nav dots, no viņa arī to neatprasīs. Es, kur pieaugušam, tu jau esi jau saņēmis to, arī godīgi to viss lietojas un tā, un tad tev no tevs arī no tā atprasīs. Jā, bet un vēl viena doma varbūt, un tad brāļi droši vien papildinās un dos vēl pamatīgas labāk ieskats, bet šeit no šīs sarunas var noprast, ka Jēzus arī min šīs lietas, viņš viņu redz pazīst, bet liek viņam domāt, ka baušļi nav tikai ārēja forma, bet tur ir kaut kas dziļāks. Viņš it kā nemin to garīgo sasaiti Dievu, bet viņš saka, nāc tad, noliec to ārējo un nāc tad dziļāk un ejam kopā, seko man. Vai ne? Ieejam kaut kur, tu gribi to Dievu valstī, tad tas ir kaut kas cits. Man ir cits jautājums, brāļi. Jēzus, kad saka, pārdod un visu izdal nabagiem. Un tad tev būs manta debesīs un tad nāc man līdzi. Kas ir šis bausls? Jo faktiski Jēzus caur šiem vārdiem pasaka, turi šo bausli. Jā, tu esi malacis, tu esi turējis visus tos iepriekšējos, un pat varbūt visus 10, bet tomēr kādu tu neesi turējis. Viņš saka, redz kur. Un jo tad, ja cilvēks noskumst, tad tas nozīmē, ka viņš nav turējis. Ja es saku, piedod, tu neesi to darījis. Jā, tad par šo cilvēku varbūt ļoti niansēdis attieksmes, jo tāpēc, ka katrs no evaņģēliem mums atklāja kaut ko citu, bet tiešām šī svēto rakstu vieta ir daudz pētīta, tāpēc, ka Jēzus šeit uzskaita piecus baušļus, piecus principus. Viņš uzskaita ne tādā parastā kārtībā, kā mēs to esam pieraduši. Un tu ļoti labi pacēli jautājumu un arī viesturs sacīja, bet Jēzus viņam nerunā ne par Dievu mīlestību, viņam nerunā ne par svēto dienu, un mēs pieņemam kā publiskai personai, ka viņam tas jau tā kā ir integrēts. Ja mēs paskatos paralēlus tekstu, skaista vietra. Mīlēt nozīmē likumus ievērot. Paklausība likumam ir neiznīcības ķīla. Tad zināmā mērā viņš jau zina, kas ir jādara, bet manuprāt, viņš nav spējīgs spērt šo soli. Tomēr tā problēma, kas ir, ka tev nebūs zakt,
Nu, mēs, protams, nesakām, ka viņš ir sazadzis, bet tiek uzsvērts, ka iemesls, kāpēc viņam viņš neseku, ir ļoti lielas bagātības. Un viņam ir divas lietas, ko mēs no viņu uzzinām. Viņš ir ne tikai bagāts, bet viņam ir pilnvaras, viņš ir priekšnieks. Viņam tātad ir divi lieli kārdinājumi, kas īstenībā viņam traucē apliecināt, ka Kristus ir Mesija, ka viņš ir vairāk vienkārši kā skolotājs, kā mācītājs, viņš ir vairāk kā labs cilvēks. Ja viņš būtu pārdevis visu, tad viņš būtu zaudējis to savu noteikšanu, jeb to... Bet, manuprāt, tā problēma ir tāda viņā, ka viņš nav gatavs redzēt Jēzu tāds, kāds viņš ir, viņš paliek tīri morālā plāksnē. Tātad, un Jēzus saka, nu, ja tu tā pa mani domā, tu taču uz likumu zini. Un interesanti, divas reizes tiek atkārtota uzticība ģimenei. Pirmais princips, tātad tev būs, nebūs laulība pārkāpt, nebūs nokaut, tas nozīmē nebūs iznīcināt, tad nebūs arī verbāli iznīcināt, dodot tādu liecību, un atkal no jauna esi tātad uzticīgs vecākiem ģimenei godā tēvu un māti. Un tas nu, ir interesants sadalījums, jo, brāļi jau sacīja, tās ir cilvēku savstarpējās attiecības, uz kura viss balstās. Bet Jēzus viņam saka, bet ar to nepietiek. Mm-hmm. Tad nozīmē, vai tu gribi būt, vai tu vari no tā visa būt brīvs, tas nozīmē arī dalīties ar to, kas tevi redzē to kā Dieva svētību un žēlastību. Un tad tā atbilde, ka tev, sekojot man, iegūstot šo mūžīgās dzīves mantu, tev ir jauna realitāte, kuru tu tomēr neesi gatavs pieņemt. Jo viņš arī, manuprāt, ar tādu uzstādījumu, ja, piemēram, aklais nāk un atsaucās, piemēram, Dāvida dēls uzklausa man, tad viņš jau savā jautājumā nes cerību un attieksmi. Bet šeit viņš paliek tikai tiešām tādā, nu, laba cilvēka, morāla, skolotāja līmenī, Un īstenībā nav spējīgs runāt ar Jēzu ar to, kas viņš ir, jo viņš pats pasaka, tu esi tāds. Mm-hmm. Jā, viņš salīdzina ar citiem cilvēkiem, un viņš saka, iekšē jūt, es esmu pietiekoši labs. Jā, ja paskatās apkārt uz vienu, uz otru, trešo, no tiešām es šai līmenī esmu labs, bet salīdzinot ar Dievu, tādēļ varbūt ar Jēzus saka, par labumu standartu uzlūko Dievu, nevis cilvēkus. Jā, un tad mēģina to saprast. Jā, ir interesanti, kādā secībā šeit Lūkas ir novērojis šīs lietas, un viņš iepriekšējā raidījumā par bērniņiem un Dievu valstību, un šeit par bagātu un Dievu valstību. Bērniņiem nekas nav ko dot, bet viņiem pieder, un šim vīram ir ko dot, un viņam nepieder. Un mazie bērniņi visu savu paļāvību lika uz saviem vecākiem, ka tie par viņu rūpēsies, bet šim vīram visu viņu paļāvību bija uzlikt uz viņu bagātību. Un viņš teica, ja es šo paļāvību palaižu vaļā, kas tad ar man būs? Bet Jēzus saka, tad, kad tu to palaidīsi vaļā, tev pieder mans aicinājums. Tu nāc un seko man. Bet bagātam taču arī pieder aicinājums, nāc un seko man. Nē, nu tas ir tam bagātam. Jā, bet jā. Ar visu mantu nevar sekot. Tāpēc, ka viņam nav tā uzticība uz Dievu. Viņam ir vairāk uzticība uz to, kas viņam pieder, jo tas nodrošinās viņu. Bet Jēzus sekošana Jēzum nav viņa pieredze, viņam viss brēc pretī, ko tu ēdīsi, kas būs ar tevi vecumā, kā cilvēki pret tevi izturēsies. Un tas, zināmā mērā, pārvēršas par elgdievību viņa dzīvē, ka viņš vairāk uzticās tam, kas viņam pieder, nevis tam, kam viņš pieder. Jā, ir jautājums tāds šim cilvēkam, kas tev ir vērtīgāk? Visa tava manta, jeb debesu valstība. Ar šo te jautāto, jeb piedāvoto, Jēzus saka viņam, tu esi visu to darījis, tātad viss tas ir jauki labi, skaisti, tu pareizes rīkojies, tu to esi darījis vienkārši tāpat, tāpēc, ka tev tā jādara, bet vai tu novērti debesu valstī pārāk par visu to bagātību, kas tev ir, vai tu novērti debesu valstī pārāku par stāvokli sabiedrībā,
jo šeit mēs iespējams redzam ar to, viņš bija bagāts, viņš bija priekšnieks. Tātad Jēzus jautājums skar ļoti svarīgu situāciju. Atdosi visu, izdalīsi, ja tu uzskati, ka debesu valstība ir pārāk. Ja tas ir svarīgāk, ja es teicu kādu līdzību, ka kāds cilvēks atrada lauko dārgu pērli, un tad viņš pārdeva visu un pirka šo dārgo pērli. Viņš saka, debesu valstība ir līdzīga tam. Un šeit ir līdzīgs piedāvājums šim te priekšniekam, šim te jauneklim, runāsim, sauksim, kā mēs viņu gribam. Tātad, vai tu vērtē debesu valstību augstāk, Dieva godību, Dieva tumu vairāk par visu pārējo, kas tev ir uz zemes? Nu, ir labi, brāli. Tu pats labi zini, mūsdienās ir ļoti bagāti mācītāji. Nu, šeit Latvijā es nedomāju to. Es domāju, visā pasaulē, ir tīpaši Amerikas Savienotajās valstīs. Nu, tālāk, tad viņi savu mantu nav pārdevuši, izdalījuši. Viņi ir bagāti, ir arī kādi, kas mirst, un kontā varbūt ir miljons. Es to nesaku aiz skaudības jeb sliktumu. Es tajā kontekstā ar šo... Tad sanāk tā, ja nav manta pārdot šeit virs zemes, tad debesīs manta nav, nu te mēs lasam, tad tev būs manta debesīs, ja tu izpārdos savu mantu šeit virs zemes un izdalīs to nabagiem. Savādāk debesu mantu nevar sadabūt, nesaprāt. Tur jautā par bagātiem vīriem, bagātiem mazdiem ārzemēs. Es par dažiem kaut ko zinu. Piemēram, ir vīrs, kurš uztur desmitiem bērnu namu Brazīlijā un citur. Par to saucamo honorāru, ko viņš saņem par savam grāmatām, par savu sludināšanu. Viņš ir bagāts, bet tātad viņam nav šī naudiņa pielipūsi, bet viņš to dod tālāk tiem, kam tas ir vajadzīgs. Tātad viņš šo palīdzību paklausīt Dievam to, ko teica apustuļi, pieskatīt bāriņas un atraitnes viņa bēdās, viņš to pilda, viņš pēc atbilstoši tam rīkojās. Un tātad cilvēks var būt bagāts, bet ja pie viņam sirds nav klāt pie šīs bagātības, un tā viņam, kas saka, nav izšķirošais, jo šeit mēs redzam, šis cilvēks, viņš noskuma. Viņam bija žēl no savas bagātības atteikties. Ir jau tā, vai tu vari atteikt. Jautājums ir skaidrs, vai tu esi gatavs atteikties no visa tā, kas tev ir debesu valstības dēļ. Jā, interesants, tas pēdējais pants ir viņš sacīja, Jēzus sacīja, kas nav iespējams cilvēkiem, ir iespējams Dievam. Un es teiktu, Dievam ir vajadzīgi arī bagāti cilvēki, talantīgi cilvēki, tādi, kuriem izdodas, kuri ir cienīti, kuriem ir ētiskais standarts, kuriem ir laba slava. Tie viss Dievam ir vajadzīgi, Kristum ir vajadzīgi, bet tikai tā, to secību tā sakārtot, lai Dieva valstībā būtu jau tagad, ne tikai cerēt uz kaut kad, bet tas laikam tiešām ir, ļoti grūti izdarīt, ļoti grūti. Jēzus arī to atzīst, tas ir grūti izdarīt, bet tas ir iespējams. Un tas, ka viņš aizgāja bēdīgs, tā liekas, varēja būt arī cits iznākums. Varēja būt, ka viņš Jēzum sacītu, Jēzu, tas ir pa grūtu, es gribētu, bet es to nespēju. Jēzus teikt, nu to es no tevis gaidīju. Un es tev palīdzēšu, jo tas... Pārdot to mantu. Vai katreiz viņi ir jāpārdod fiziski, bet viņi ir jāizpārdod ārā no savas sirds. Mm-hmm. Jā, un tad, kad viņi ir no sirds ārā, tad, kad tā bērnišķīgā uzticība ir, es dzīvoju Dievam, galu galā tā mana manta arī ir tikai dāvana, kas man ir uzticēta lietošanai. Un tad, kad sekojot Kristum, jautātu, kur ir mana vieta, kāda ir mana uzdevumi, kādēļ man mantu uzkrājās pa daudz un cits dieva darbs netiek attīstīts, tie jau ir tie ceļi, uz kuriem dievs gaidīt, bet tas tiešām ir grūti izlaist no rokām, bet sāktos ar to, ja sacītu, jā, man tas nav iespējams, bet es to gribētu,
bet nevis aiziet prom. Mm-hmm. Ja šis cilvēks var likties tā kā pirmā brīdī nu, ļoti simpātisks, jo viņš, ja es viņam nepārmetu par dieva likumiem, par pirmajām Mozes derības tā kā baušļiem pirmajiem trijiem, bet viņš arī apsola un saka, ka viņš tad pilda pārējos, bet nu, pasaulē daudz labu cilvēku. Mm. Bet tas vēl nenozīmē, ka viņam ir bijusi. Viņš bagātie ir simpātiski. Jā, nu, tas vēl neko. Bet viņam ir izteikts aicinājums, nāc man līdzi, bet viņš nevar iet mācekļu pulkā ar to stāvokli, ar to izpratni un to situāciju, pat ja tā skar Dieva godināšanu, viņa stāvokli, viņa piedarību, viņa varu, viņa slavu, tad tiešām, kā biskaps sacīja, nu, tad nav pareizas proporcijas, tev ir aicinājums nākt man līdzi. Un tur ir tā problēma, ka ir kaut kas tāds, ka tu paliec savā izpratnē par labo, tas varbūt pat reliģiskas kategorijas, kurās tu arī godini Dievu, bet tu neesi spējīgs pieņemt Dievu valstību, tā kā Kristus tu atklāji. Un ne tikai atklāji, viņš saka, bet tu taču vari kļūt par Dievu valstības dalībnieku, tu vari tajā iet, tu vari ņemt dalību jau tagad sekojot man un izdarot šo radikālu izvēli. Un vēl man patika, brāli, izcēla to par tām skumjām. Tas tikai parāda, nu, ka īstenībā viņš nebija spējīgs neredzēt, nepriecāties, jo vairāk kārt, piemēram, jaunā tulkoma ir uzsvērts, ka redzot viņu nobēdājušos, tad tur ir gan skumjas, gan bēdas, gan tas, ka viņš nu, patiešām iekšēji nebija gatavs nu, atraisīties no tā visa, un teikt, nu, Jēzu, es atradīšu visu, kļūstot par viņa mācekļi, man tas simtkārtīgi vairāk tiks dots, un... Jā, piedod. Jā, te lūdzu. Jā, un tev turpinot, es vēlos jā. Lasīt uz priekšu dažus pantus, bet Jēzus atbildēja, kas cilvēkam nav iespējams, tas iespējams Dievam. Bet Pēteris sacīja, to, ko tu nu pat sacīji, nu, viņa mācekļi, jo viņš nebija gatavs piebiedroties mācekļiem. Jā, redzi, mēs esam atstājuši visu un esam tev gājuši līdzi. Es zinu, tas ir tā, zinu, uzsit sev pa pleciņu, no cik labi viņš esam. Bet Jēzus teica, tiešām, es jums saku, nav neviena, kas Dieva valstības dēļ būtu atstājis māju, sievu, brāļus, vecākus vai bērnus, kas to daudzkārtīgi neatdabūs jau šinī laikā, bet nākamajā laikā mūžīgo dzīvību. Redz, mēs te visu laiku runājām par to, kad vajag pārdot un noteikti varbūt jau kādiem bagātiem vīriem jau satraukums nāca sirdī, ka vajag steidzīgi pārdot, jo tad savādāk nebūs manta. Bet šeit mēs lasam, redz, tev vēl būs un tu vēl dabūsi. Ja tu būsi atstājis, tad lūdzu izskaidrojiet šo proporciju, jeb šo principu atstāt un saņemt, un atkal atstāt, un atkal saņemt. Un... Nu, redz, bagātība jau ir tāda strauja zirgi, un viņus ir grūti vadīt, jo ātri vien viņi novelk tajā pozīcijā, ka cilvēks, ir tik droši, ka viņam vairs neko nevajag, Dievu nevajag, neko nevajag. Viņš pavisam pats maksā un visu plāno un visu izdara, kā viņš grib, un viņš īsteno visus savus plānus, kā viņam tas patīk, un citreiz ļoti labus plānus, ļoti labus. Jā, piedod, man nāca atmiņā kāds sacīja, kurš bija dzīvojis Dubajā. Viņš saka, Dubajā vislielākā problēma ir ideju trūkums, jā. Jo nauda ir, nu cik tu gribi, miljārdi? Ņem miljārdu. Paskaties, tad mēs tur redzam visaugstākie tornīši un vēl nezinu ko. Nu, ko vēl? Nu, okeāns un okeānā mēs taisam savu salu. Jā, piedod, es tev pārdās, bet tas ir pareizi. Nauda ir un sāk idejas aptrūkties. Bet tas, ko Jēzus piedāvā, man liekas, tas svarīgākais vārds ir ne tik daudz kļūsti nabaks, bet daudz vairāk ir seko man. Tādēļ, ka šo pasauli šī pasaulē Jēzus vienmēr akcentē, es esmu atnācis, lai atklātu Dievu valstību. Dievu valstība
ir, viņa sākas, viņa turpinās, un katrs viņa sekotājs piedalīsies pie tā, lai Dieva valstība paplašinātos vai sašaurinātos. Un sašaurināties var tad, kad nāk ar saviem plāniem un pasaka, nu jau man visas iespējas ir, es tikai uz priekšu. Un paplašinās tad, kad saka Dievs, viss, kas man pieder, ir tavās rokās, bet idejas lai ir tavas. Un tur notiek tā paplašināšanās. Un tur var, man liekas, uz to Jēzus šo cilvēku. Laikam vienā no evaņģēlijiem bija, ka Jēzus arī iemīlēja šo jaunekli. Un līdz ar to viņš redz, tur ir kaut kas patiesis, un tur ir liels potenciāls iekšā, un tur varētu daudz ko darīt, bet tikai kaut viņš izjustu, ka viņam ir nepieciešams Dievs, nevis tikai nemirstība. Ka viņam ir nepieciešama Dievu klātnība, ka viņam ir vajadzīgs, bet to var iegūt tikai ar savu nepilnības apzināšanos, kas viņam nebija. Jā, nu, skatoties, jau vispār mēs reizēm jau iepriekš tur mēģinām generalizēt vai kaut ko ielikt kā tādu vispārēju principu. Saruna ar jaunekli ir konkrēta ar viņu problēmu, ar viņu vajadzību. Pareizi, tur ieskicējās tas, ka ir cilvēki, kuriem ir vara, kuriem ir zināms stāvoklis, kuriem ir līdzekļi, un viņi, kā jau brāļi arī sacīja, vairāk paļaujās visās lietās uz to, un tad ir ļoti grūti iedomāties, kā es bez šīs drošības tālāk tad dzīvošu. Mas ekskurs, es nezinu, vai to Jēzus gribēja arī sacīt, vai kā, nu pārdod, noliec visu, nu viņš tad arī atstāja visu debes godību, atnāca šeit, pie nabagiem, ja tā sacīt, viss bija nolicis, viņš saka, nāc, seko man, grūti bagātiem, bet vai tad viegli ir nabagiem ieiet Dievu valstībā, gan nabagiem, gan bagātiem vajag Dievu žēlastību, lai viņi nonāk Dievu valstībā. Tas nav atkarīgs, vai tu esi, kā cilvēki reizēm, ko tu arī sacīji, o, citi domā, oj, jākļūst nabagam nav, un tad nu es soļošu iekšu, nē, Dieva žēlastība ir vajadzīga. Lūk, šī paļaušanās uz Dievu, ko ja tu arī esi nāc, seko man. Tā sekošana mums katram ir ar kaut ko atsakot, nu, Pēters tūjot saka, ā, nu, jā, mēs tie labie puiši, redz, šis, faktiski jau jauneklis, ja mēs viņu tā saucam, jeb jaunais cilvēks, viņš jau nenoraida to, viņš saskuma par to, ka viņam tagad mēģina viņu no viņa tā it kā labās kalpošanas dzīves, tā Jēzus it kā noņemt nost. Viņš domāja kaut ko pielikt klāt, Jēzus saka ņem nost. Viņš noskuma, kā brāļa jau Rusa, viņš bija noskums, saskums, tas viņu apbēdināja. Ar to, ka tu dabūsi, manuprāt, arī, un interesanti, kāds no komentētājiem saka, tu Pēterim, Jēzus saka, un mācekļiem labi, jūs atstājat ģimeni, bet jūs saņemsiet lielāku ģimeni, atbildību par lielāku ģimeni. Ja mēs sākam, sakot, mēs vairs neesam atbildīgi tikai par savu mazo ģimeni, bet Dieva ģimeni, mums ir zināmas atbildības, kas nāk klāt, tāpat ar tiem līdzekļiem vai bagātību vai mantu, mēs no tā šaurā loka kļūstam atbildīgi par vēl lielāku. Un viņš saka, tas notiek jau šajā zemē. Un tad plus vēl, tad notiek tas, ka jūs arī mantojat to mūžību, par ko, nu, īsti, nu, mēs visādi spriežam un ejam un tanī laikā. Bet Jēzus, nu, ar zināmu humoru arī viņš viņiem saka, paga, jūs to mazo atstājat, bet jūs, jums saka, lielāks atbildības, jums ir lielāks iespējas, jūs tagad ar mani esat. Skatāties, kādas lietas notiek. Un ikvienam, kas sekos man, vai tad viņš ko zaudē? Mūs tā nelaime kaut kur ir līdzīga kā tām jauneklim. Ja mēs izējam no šīs te savu spēku, savu līdzekļu formulas, mums liekas, ka būt ar Dievu, tas nozīmē nemitīgi kaut ko zaudēt. Kaut ko nav. Bet Dievs saka, jūs iegūstat. Ar mani jūs iegūstat manu klātbūtni. Dievu valstību. Faktiski Jēzus viņam saka, viņš jau, ko man darīt, lai es varētu būt Dievu valstībā? Viņš saka, tu nāc, ejam kopā, te ir tā Dievu valstība, te viņi ir. Jā, mēs tagad runājam par mantas pārdošanu un tādu, bet patiesībā jau mēs katrs varam pārdomāt, ja paskatīties uz sevi. Jā. Tad, kad iet upur trauks dievnamā, jeb ir kāds ziedojuma trauks, ko katram ir ko dot, bet cik ir tie, kas dod,
Es tā domāju arī nu, tāds vienkārši primitīvs salīdzinājums. Mūsu Latvijas kristīgo radio klausās pārpa 150 tūkstoši. 150 tūkstoši. Ja katrs dot vienu Ēriku, ārprāts, nabagi pabarot un vēl nezin kas. Bet nav tas. Ir kādi, kas dod 10 un 100 un 1000. Bet tikai daži. Bet Jēzus faktiski caur šo, Jēzus saka, tev būs daudz vairāk, tev būs tas, ko tu domā, ka tev ies mazumā. Nē, tev tas pietiksies, tev pietiksies vēl nākošreiz, ko dot, un tu uztraucies, ka man būs pa maz. Redz, kur atrait niemet savu padomu, vienu ar tavu, visu atdevu. Un Jēzus teica, redz, kur viņi ir daudz vairāk devus, nekā tie, kas iedeva no savas pilnības. Bet mēs zinām, katrs no savas pilnības, es nerunāju par miljonāriem, bet arī viņu, no viņu pilnības, vienalga. Katrs, cik arī grūti ir dot. Vienalga, vai ir aldziņa ir 100 ērika, 500, 1000, un tam, kam ir 10 tūkstoši, jeb kam ir vēl vairāk, nu tagad 10. Dod tam kungam no 10 tūkstoši. Vau, wow, tik daudz, katru mēnesi, tas bišķi pa daudz. Bet tas kungs saka, tu saņems atpakaļ, neuztraucies. Bet tev vai nav atkal tā otra puse. Ja tu nedosi, tad tu aizies noskums, bēdīgs, un tev arī nekas nebūs. Un tu zaudē arī mantu debesīs. Jā, nu tu gribi sacīt. Tā problēma, kad tu jau vari būt nabaks, bet tu paskaties, kas sekot šim kungam ir izdevīgi. Tu redzi, cik daudz viņam ir apkārt, un tas ir ļoti izdevīgi man būt ar viņu kopu. Es ar kādu brīdi no tā goda mantoju. Un tad, kad mēs ejam pēc tāda principa, Pēters un Jānis viņi atstāja laivu un aizgāja tīklus, tur tēvs palika, un pēc tam izrādās viņi gāja zvejot, tas tīklus un laiva ja turpat bija. Bet šeit ir tas, ko Jēzus saka, Dieva jeb debesu valstība, ne tāpēc, lai tu iegūtu godu, slavu un atpazīstamību sabiedrību, bet tāpēc, ka tu dzenies pēc debesu valstības. Tas arī ir tas, kas trūk šim jauneklim, un par ko šeit Jēzus runā. Man tāds ļoti interesants piemērs, kāds vīrs, kurš viņiem augstu amatu, viņš ļūk kristietis padomu laikā. Un mēs aizbraucam uz kādu vietu. Viņš ir nepazīstams. Un viņu, kā jau kristieti, pieņem citu kristiešu, ko viņš pirmo reizi redz. Un viņš ir pie tāda dārga pulksteņa meistara, kam ir zelta pulksteņa. Un tas saka, draudziņ, tu vari nakšņot manā darbnīca, ja tas mājā tādā. Pie tiem zelta pulksteņiem. Pie tiem zelta pulksteņiem. Viņš bija pārsteigts, es varu braukt uz jebkuru vietu ar savu partijas biļetu, mani viens preti neņēmis. Viņš saka, te man pirmoreiz ieraudzīja un man uzticējās. Kāpēc? Tāpēc, ka tu esi Dieva bērns, tu to visu, ko tu biji līdz šim, kas tev bija, tu esi atdevis, lai dabūtu debesu valstību. Tāpēc ar šeit Jēzus saka, kas ir atstājis, dabū jau daudz šinī laika, es braucu pa pasauli, daudzās valstīs bijis un esi pārsteigts. Tu sastopi cilvēku, man gadījies būt Dušanbē. Nav kur nakšņot. Mm-hmm. Es eju pa ielu, ja paredzēju, saku, apstādījumos sēšu, iet viens sievieti, nu kā krievs sievietis, lakatiņš galva, es domāju, tā ir kristieti, es viņai klāt runāju. Pēc brīža es jau biju dzīvokli. Es biju dzīvokli kopā ar ticīgu brāli, par kuru mēs runājam, ar kuru mēs runājamies līdz vēlam vakaram. Ar mums bija kāda neticīga sieviete, kur teica, paklau, tas ir neiedomājami. Un tad mēs viņam teica, šī sieviete Bībelē ir rakstīts, kas atstā un dabū daudz vairāk. Tev ir daudz vairāk brāļu un māsu visā pasaulē, kas tevi mīl, kas tevi cieni. Tēvi un mātes. Tēvi un mātes, visi tie viņi rūpējās par tevi. Dēli un meitas. Jā. Ja es tā domāju,
vispār par to lielo jautājumu, kāds ir, ko lai es daru, lai es iemantotu mūžīgo dzīvību. Cik labi, ka tas cilvēks vienreiz mūžā to jautāja un jautāja pareizi adresē. Un veiksmīgiem cilvēkiem un bagātiem un situēciem cilvēkiem arī būtu ļoti vēlam šo jautājumu arī kādreiz domāt, tur, kur viņa manta nobeigsies, kas būs tad. Un es domāju, varbūt ir kādi pāris soļi, kur tomēr no šī ir tā, ko mēs varam pateikt. Un tas viens ir, ka varētu teikt, ja tas bagātais cilvēks nebūtu sev salīdzinājis ar cilvēkiem, bet ar Dievu, viņš redzētu, ka viņš ir grēcinieks. Un tad tur sākās ceļš, kas cilvēkiem ir neiespējams, bet Dievam iespējams. Un ka viņš jūt, man vajag Dievu. Un paldies par Jēzu Kristu, kurš, un ja zaļā ceturtdiena mēs stāvam visu šo notikumu priekšā, ka var sacīt ne tikai brīnišķās lieldienas, bet arī tās Kristus ciešanas manas dēļ. Un tur sākās Kristus sekošanas ceļš ar atgriešanos, ar savu grēku apzināšanu un Kristus piedošanu. Un tad nāk jau tas tālākais, tad nāk ticības dzīve, un ticības dzīve jau rāda, ka tā ir atkarība no Dieva, jo ticība uz Dievu jau ir tā, ka es esmu atkarīgs no Dieva. Kā mazais bērns, kurš ir pilnīgā paļāvībā, ka vecāki viņam viss iedos, kas ir vajadzīgs, lai viņa talanta attīstītos, lai viņa dzīve attīstītos, lai viņš būtu. Tā uzticība, Dievs, tu tagad piedalies manā dzīvē, un tu man dzīvi tagad varēsi pārvaldīt, un es tev to uzticu un dodu. Un vienmēr tas tomēr ir viens brīnums, ka viens cilvēks var kļūt ticīgs, ka Dieva gars viņu tā var uzrunāt un aizskart, ka viņš pienākot tik tuvu Dieva valstības robežai, sarunājoties, un liekas, nu pat jau viņš ir, ka viņam nav jāaiziet bēdīgam, bet viņš var pārspērt soli pāri par robežu. Tas tomēr ir brīnums, un tas ir brīnums, kas notiek vēl ar vienu, kas ir pāri par visiem citiem Dieva brīnumiem. Un var cilvēks, ja citādi nē, viņš var sacīt, Dievs, es nevaru. Es nespēju, bet izdari brīnumu. Un tad kaut kā tas brīnums notiek, ka tā manta nav vairs tik ļoti svarīga, kā svarīga dzīve ar Dievu. Un tad nav jāapspriež tie jautājumi par to nabags, bagāts, bet tad viņam ir dzīve ar Dievu, sekošana Kristum. Un tad vispārējais būs, kā jau lasījām, vai ne, vairāk nekā viņš, kā vērtību to uzskatīja. Jo kas ir vairāk, vai liels konts, vai daudz brāļu un māsu ticībā? Un kas ir vairāk, vai Dieva miers sirdī? Kam ir daudz māsu konta? Vai Dieva miers sirdī, vai un zināšana, ka Dievs man jebkuros apstākļos vadīs un būs ar mani? Vai tikai tā drošība, cik dod man tās lietas, ko es redzu? Jā, tad gandrīz varētu teikt, kā padomu laikā bija tāds teiciens. Tas nekas, ka tev nav 100 rubļu, bet ja tev ir 100 draugu, tas ir vairāk. Un tieši tāpat ir šeit, ja tas nekas, ka tu esi nabaks, bet ja tev ir daudz brāļu un māsu visā pasaulē, ar dažādām ādas krāsām, ar dažādām valodās runājuši, tad tu esi bagātāks pārpārim, bagātāks par visiem. Jo tev ir šī žēlastība, šī mīlestība, kam ir viens tēvs. Es te atšķiru tādu rakstuvietu. Redzi, tu darīsi visu pēc tā parauga, kas tev kalnā tika parādās. Tas ir ebrejiem 8. Nodaļā, 5. Panta 2. daļa. Un tieši tas, ko mēs redzējam Golgātas kalnā, šeit gan ir runāts par teltis pabeigšanu, ko mēs redzējam Golgātas kalnā. Kā jau mēs sākumā runājam, Jēzus atstāja debesu godību, atstāja visu, atstāja eņģeļus, atstāja tēvu, nonāca uz zemes, skaitīdams un vērtēdams mūs glābt, vēlēdamies. Un viņš uzrunā mūs tāpat, skaties un vērtē to pāri visam. Ja tu esi gatavs tā, ka tavs pestītājs atstāt visu,
pāri visam sekot viņam. Tas nozīmē, Dievs saka, es tevi neatstāšu, es tevi nepametīšu, bet es tevi gatavs svētīdams svētīt. Jā, lūdzu, Andri. Cik labi, ka mēs nu, tā kā aizgām līdz galam un nolasījām, nepalikām tikai pie nu, tā bagātā, bet arī nu, šīs debesu valstības jautājuma priekšā tad ir jautājums visiem, jo pēkšņi arī tad citi jautā, nu, kas tad var tikt izglābts, un Jēzus pasaka, nu, ka Dievam viss ir iespējams, un tas taču saprotams, arī vecā derībā cilvēki zinā, ka Dievam iespējams, bet Jēzus izsakot šos vārdus, sakot, nu, sekojot mani, izvēloties mani, tas jums kļūst iespējams. Un tad ir tā Pētera replika, redzi, nu, tad mums jau nav īpaši ko dod, mēs tev sekojam. Un esam, viņš jau saka, mēs esam visu atstājuši. Jā, jā. Mm. Bet kas ir interesantā Jēzus atbilde, viņš ne tikai pasaka tā, ka jums būs daudz vairāk, un jau tagad jau jums ir, bet viņš atkal atgriežas īstenībā pie baušļiem, sakot, ka sekošanā mēs, ja tā var teikt, atstājot, un te ļoti daudz ko atstāja, mantu tā tad atstāja ģimeni, brāļus, māsas, bērnus, pat īstenībā to cerību, kas ir mūsos, bet mēs to sasaistām ar piederību Jēzum, ar to izvēli iet kopā ar viņu, ar to jauno realitāti, un mēs visu to iegūstam, nu, ja tā var teikt, jaunā kvalitāte, tāpēc, ka mēs no Dieva to saņemam. Mēs, redziet, vairs nepaliekam tikai vecās derības baušļu līmenī un priekšrakstos, kas runā par to, kas būtu jādara. Jēzus to neizslēdz, bet viņš saka, nu, esot ar mani, izvēloties mani un mīlot mani pāri par visam, tad tā mīlestība iegūst jaunu kvalitāti. Mēs viņu iegūstam citā veidā. Viņš to teiks mācekļiem, tad kas tad ir mana ģimene? Tie, kas pilda manu gribu. Tas tad kļūst jauns radījums Kristu. Un manuprāt, šeit šī saruna tiešām īpaši tie pēdējie vārdi, kad viņš atkal no jauna uzskaita debesu valstības dēļ, mājas, sieva, brāļus, vecākus, bērnus, tas ir atkal no jauna baušļu uzskaitījums, kas ir, viņš atgriežas pie tā un saka, tad sekošana man, jūs dara bagātus, jūs iegūstat visu. Mm. Jā, lūdzu. Jā, nu, pilnīgi pareizi, jā, šeit ir tas akcents, un protams, Jēzus neliek mums šķirt ģimenes vai pamest vai nerūpēties par kaut ko, bet runā arī garīgi, tu iegūsti to jaunu kvalitātu bagātību, bet viens, kas nāk līdz un kas ir tajā sarunā, un Edgars sacīja, ja bagātais jaunaklis uzdod to jautājumu, te ir tas, kā tad iemantot, kur ir tā bāze, un šeit parādās savā veidā tas, ko Jēzus saka, atstāja visu izdalu nabagiem, nāc sako, man tas ir kaut kāda pašuzupurēšanās, tev jāmaina, no kaut kā ir jāatsakās, mm-hmm. Vai ne, un to, ko Pēters saka, vai nu viņš par sevi un brāļiem tur dažiem vai par visiem mācekļiem, jā, Jēzus saka, labi, jūs to savu to mazumiņu, bet jums nāk klāt, te ir tā Dieva žēlastība. Jo Dieva valstība dod vienmēr kaut ko klāt, kā jau brāļi arī sacīja, jaunas paplašina tās robežas un viss, un īstenībā jauna paļāvība. Tev ir, var, nekur nav teikts, ka tev var būt visu birs materiālās lietās. Cik te arī ir, es domāju, ļoti svarīgi no tā, cik katrs mēs spējam ar tām materiālām lietām jā. Tikt galā. Un tām visi grib būt miljonāri, bet viņi būtu spējīgi. Bet šeit arī tas, ko man sacīja, un viss, ka es neesmu piesiets pie tā, ko es daru ar viņu, cik tālu tas iet, un te Dievs var dot un izmantot. Bet katrā ziņā te ir tā atteikšanās no sevis paļāvības, sevi es daru, es varu izdarīt, es esmu izdarījis, un paļaujies ar to Dievu nāc, sako, Jēzus saka man, un tanī pat laikā citiem, kas tur gribēja, sako, viņš saka, pagaidi, padomā, man jau nav ne mājas, vai ne, tur pat mežzvēriem ir alas, vai man nekā nav. Nāc, bet vai tu esi gatavs uz to, nākt ar mani it kā šķietam zaudēt, bet iegūt to dievišķo klātbūtni. Noslēdzot mūsu redzējumu un šajā īpašajā dienā, īpaši arī vēl nākošās dienas, patiešām tas kungs ir atstājis tādu bagātību, ko es runāju par Jēzu Kristu, lai paklausītu savam tēvam. Un ja mēs esam, ja uzskatām, ka
Kristus, ka Dievs ir mūsu tēvs, tad šeit ir tas paklausības jautājums. Vai es paklausu savam tēvam vai nē? Un jā, un brīžiem liekas, kad ir jādod. Nu, man tā šķiet bišķiņi pa daudz. Bet tad laikam te ir tā cerība, jeb tā pārliecība, jeb ticība, ka tas kungs pa daudz nekad no manis neprasīs. No neviena pa daudz neprasīs. Un faktiski, kas tad tam kungam ir vajadzīgs? Un viņš prasīs, viņš dos vienmēr spēku atbildēt. Pareizi, un viņš spēks dos piepildīt. Man patīk, ka Edgar, tu izcēli, kad vienā evaņģēļa teikts, viņš viņu uzlūko ar mīlestību, viņš viņu iemīlē, un tad nozīmē šī mīlestība, viņš dod kapacitāti pateikt jau, un žēl viņš neprasa nekad vairāk. Faktiski žēl paliek šo, tos cilvēkus, kuri tikai uz sevi, un nespēja dot faktiski tam kungam, kurš tev ir visu jau to iepriekš devis. Lai Dievs palīdz mums to darīt, lai Dievs svētī bagātīgi un vēl noslēdzot šo raidījumu, es gribu katram jums dot iespēju sacīt, jeb dot šo atbildi. Mēs, protams, visu raidījumu laikā par to runājām. Nu, ko man šodien, tagad, zaļajā ceturtdienā? Un tūlīt ir lielā piekdiena. Un tur pēc tam ir klusā sestdiena. Un tad ir augšām celšanās rīts, un tad ir, ko man darīt, lai iegūtu mūžīgo dzīvību? Jāni. Jā, es jau te lasīju to, ko Dievs teica Mauzu, tu visu darīsi pēc tā paraugā, ko es tev kalni esmu rādījis. Un es gribu tu novēlēt visiem tiem, kuri pazīst Kristu un zina par viņa ciešanām, dzīvot pēc tā parauga, kā Kristus to parādīja krustu koko Golgātā, ziedodamies par citiem, rūpēdamies par to, lai mūsu grēki būtu piedoti, mūsu miesa dziedinās. Jā. Lūdzu, Andri. Apustuļu darbi saka, svētīgāk ir dot nekā ņemt, un runāt tikai par kādiem materiāliem labumiem, bet tiešām, kā biskups sacīja, dot savu dzīvi, dot savu enerģiju, savu spēku un apzināties, ka Dieva valstība, viņa ir klātesoša, un mēs tāvreizē to sakam, tā nāk, tā īstenojās un savu piepildījumu tā iegūst tieši svētajās dienās, kad kungs šī dienā mazgā mācekļiem kājas, kad viņš viņiem kalpo, kad viņš ir ar viņiem pie galda, un izmantosim šo laiku, lai viņu mīlestību baudītu, lai tas mums dotu spēku arī nest krustu kopā ar kungu un svinēt jau mīlestības uzvaru. Amen. Jā, arī šajā lieldienu laikā sevišķi īpaši arī gribas atcerēties, ka šeit ir tā Dieva žēlastība, par kur arī apustulis Pāvils atgādina efeziešiem un kolosiešiem no žēlastības. Jūs esat pestīti. Tas nav no jums vai jūsu sasniegumiem. Tā ir Dieva žēlastība, un viņa ir parādīta. Man neizprotam, tā ir parādīt Kristu, ka viņš aiziet līdz nāvei manas dēļ. Viņš ir nomirs, viņš ir augšām cēlies. Tā ir tā cerība, tā ir tā bagātība, un tā ir, uz ko es vēlos raudzīties un aicinu arī klausītājus. Nepazaudēt to no savas skata un paļauties uz viņu. Jā, šajā laikā mēs kaut kā sakam, mēs ejam pretī lieldienām, mēs svinēsim Kristus augšām celšanos. Tā parasti nesaka, mēs svinēsim Kristus nomiršanu un viņa ciešanas, jo kaut kā gribas likt pārus to rezultātu. Bet rezultāts nevar atnākt, pirms nav iziet cauri viss process. Un savā ziņā tas bagātais jauneklis arī bija savā lielajā piekdienā. Viņam vajadzēja sev Kristus sist krustā. Viņam vajadzēja nonākt. Un es ieteiktu šodienas cilvēkiem nebeigt prom, bet pateikt, Jēzu, es gribu ar tevi, bet es nespēju, es nevaru. Nāc man palīgā. Un izdzīvot to un ļaut, lai Dieva spēks sit tevi krustā, jo Kristus jau to ir vispirms darījis. Tavu nāve nebūs tik grūta, kā viņa nāve. Tavas ciešanas nebūs tik grūtas, kā viņa ciešanas.
Un tad atnāks augšāmcelšanas rīts. Tad viņš atnāks. Bez lielās piekdienas nav augšāmcelšanās. Bez šī kādām kritiskas izejas cauri kritiskiem brīžiem nav Dieva godināšanas un piederība viņam. Dievs aicina tikai tos, kam ir ko atstāt. Jā, es vēl spēcīgāk dramatizēšu tieši Edgars, ko tu sacīji, bez nomiršanas nav augšāmcelšanās. Un tas nozīmē vienalga, vai tā ir mantiskā sfēra, vai tās ir vēl kādas citas sfēras. Bet mēs, tas kungs ir mums apsolījis augšāmcelšanos un apsolījis brīnišķīgu dzīvību. Paldies, brāļi, lai Dievs bagātīgi jūs svētī, cienījumie radioklausītāji un skatītāji, lai Dievs jūs bagātīgi svētī. Un, ja tas kungs atļaus, mēs atkal tiksimies pēc nedēļas. Visu labu!